Mans vārds joprojām Jānis, uzvārds joprojām Sīles, kā jau 61,5 gadu šajā pasaulītē. Un tā tad nedaudz par sevi, lai tie, kas mani varbūt nezinu no citām fakultātēm, kaut ko par mani vairāk uzzināt. Tā tad liktenis bija lēmis tā, ka pirmos 12 gadus es nevarēju palikt dzīvot Rīgā, kur es biju piedzimis. Bet man nācās paklējot pa Latviju. Tātad vairāk pa Latvijas austrumu daļu, Aknīs, Viļaka un Daugavpils. 12 gadu vecumā mēs ar ģimeni atgriezāmies Rīgā. Paralēli normālai vidusskolas izglītībai, nu sākums skolas izglītībai, es sāku mācīties arī mūzikas skolā. Samācījos visus mūzikas vidusskolas priekšmetus privātā kārtā un pēc gada iestājos konservatorijā, kur diriģēšanas nodaļā, ko beidzu 80. Gadā, bet paralēli iznāca tā, ka man nācās mācīties arī valodniecības aspirantūrā Maskavā. Nu, tātad iznāca tā, ka uz divām pusēm nācās strādāt. 1996. Gada vasarā apsēdos rakstīt nopietnu zinātnisku darbu, kas varētu būt habilitētā doktora disertācija. Tajā laikā vēl arī tāds grāds eksistēja, bet jau rudenī sapratu, ka uz to man aizietu nākošie 30 dzīves gadi. Un apstājos. Bet tad nāca Ventspils piedāvājums palīdzēt Ventspils augstskolas dibināšanā, vienkārši veidojot studiju programmas. Un tad mēs abi divi tā sākām ar Valdu Rudzišu veidot šīs te tulkošanas programmas. Un procesa vidū Ventspilnieki mums vienkārši piedāvāja, bet varbūt, ka jūs gribat pārcelties uz dzīvi un uz pastāvīgu darbu Ventspilī. Mēs tā arī nolēmām. Tā darīsim. Protams, es konsultējos ar sievu, un ja sieva būtu pateikusi nē, tad es joprojām vēl būtu rīdznieks, bet sieva teica jā, un tā mēs esam jau Ventspilnieks 15. Gadu. Nu, ko es vēl varu teikt? Acīm redzot, valodas tulkošana, rakstīšana, tas mums ir kaut kā ģimenē jau, jo vecais tēvs un vecā mamma abi divi bija skolotāji 20. Gadsimta sākumā. Mana māte beidza ģermāņu filoloģiju Latvijas universitātē, nostrādāja visu mūžu pa pasniedzēju, bet arī tulkoja visu mūžu, tā kā viņas kontā ir, nu, es droši varētu teikt, pārāk pa simti iztulkotu romānu un īso stāstu krājumu, un bija tiešām ļoti laba tulkotāja, tulkoja vienādi labi gan no angļu valodas, gan no vācu valodas latviešu valodā. Mēs ar māsu augām šajā te tulkošanas gaisotnē, jo mamma pēc darba augstskolā pa nakti sēdēja un tulkoja. Toreiz man likās, ka visas mammas droši vien tā strādā gan dienu, gan nakti. Tagad es saprotu, ka, nu, protams, tas bija diezgan pamatīgs lods. Nu, un mamma arī mūs abiem diviem ar māsu prasīja, nu, kā šis teikums ir iznācis, viņa jautājumi nolas priekšā. Un tā kā mēs jau it kā tā rotaļājoties gandrīz iesaistījāmies šādā te tulkošanas vidē. Nu, tāpēc varbūt es jau kādreiz pats paškritiski domāju, ka es esmu aizgājis pa vieglāko ceļu, es esmu darījis to, kas man visvieglāk padodas, jo pēc dabas es esmu slīgs, es esmu vienkārši piespiedis sev dažādi apstākļi dēļ strādāt visu mūžu, bet tā principā tad darbs nav mans dzīves mērķis. Es tomēr domāju, ka cilvēkam ir cilvēka dzīve kaut kas vairāk tikai darbs. Bet nu runājot par mūsu augstskolu, mani pieredze strādāt gan universitātē, gan arī mūzikas akadēmijā, jā, toreizējā konservatorijā, gan arī tagad Ventspils augstskolā. Un es varu teikt, ka, protams, studenti mūs ir vislabākie. Un pasniedzēju un studentu tādas savstarpējās attiecības arī ir vistuvākās, visdraudzīgākās salīdzinājumā ar lielajām augstskolām. Jo tur vienkārši tādām personiskākām attiecībām nav laika, ja te mēs esam maziņi. Te mēs esam tā kā tāda ģimene, un mans princips ir neizturēties pret studentiem, kā pret tādiem, ko mēs te mācām un pamācām. Mēs, kas visu zinām, vai ne, tā pēdiņās sakot. Bet kā pret nākošiem kolēģiem, tad kā līdzīgs ir līdzīgi apspriežot dažādas problēmas. Runājot arī tieši pa lekcijām attiecībām ar studentiem, man jāsaka tā, ka tad, kad es esmu lekcijā, tad, kad es esmu vairāk kopā ar studentiem, tas man ir nevien darbs, bet arī zinām atslodz no administratīvā darba. Tomēr zināmās vienmuļības,
un dažreiz šie te papīra kalni arī nomāc un tad aizejot uz lekciju, tiekoties ar dzīviem cilvēkiem, kas sēž tev pretī lekcijā un arī kaut ko pajautā, kaut ko pakomentē, tas ir tiešām tāds, nu tas ir tas, kā vērts, kā dēļ vērts ir strādāt augstskolā.